Pirmajā spēlē pārliecinošu uzvaru ar plus 13 svinēja Dobeles Tenaks. Līdz ar to uzvaru šodien viņiem nodrošinātu vietu finālā. Spēle labāk sāka Ogre, kas ātri vien iekrāja divu vārtu pārsvaru. Pēc tam gan aktivizējās Dobeli un līdz pirmā puslaika beigām vadībā jau Dobelnieki 13-11. Otro puslaiku ļoti enerģiski sāk ogrēnieši un spēja panākt plus viens, bet tad daudz agresīvāk sāk spēlēt Dobeli un saspringtā spēles galotnē Dobelnieks vinēja uzvaru ar 22-21 un iekļuva finālā. Nezinu, uzvar stiprākais. Ar visām kļūdām tomēr, bet uzvarēm drausmīgu spēli no mūsu personīgi puses Dobeles. Otrajā pusfināla sērijā Rīgas Celtnieks pirmajā spēlē pārspēja Jūrmalas sports vienību, otrā spēles sestdienas Puņciemā.